iespiedīgs un sasmacis gaiss, simtiem bojā gājušu zivju un vēži. Tas ir skats, kāds šobrīd paveras Aiviekstes krastos Lubānas pilsētā. Speciālisti lēš, ka tas ir skābekļa trūkums, savukārt iedzīvotājiem ir dažādi viedokļi. Varbūt slūžas ir ciet un tas ūdens necirkulē, varbūt arī tāpēc varbūt tās zivtiņas slāpst. Vēl es esmu dzirdējis, ka varbūt nu, no pārplūdušiem laukiem kaut kur varbūt kādas ķimikālijas vai kas nepatīk. Jo nu, arī pagājušo vasaru tā vasara bija karsta, bet nu, šitā nebija. Trīs dienas, ja? Karstais gaiss. Nu, kur tad tas var būt? Vajag ņemt analīzes. Kaut kāda ķīmija, es domāju. Tas ir manā dzīvē, ja? Es esmu 5-6 gadi nodzīvojies ar pirmo reizi. Makšķernieki jau visu ceļa traci. Kas jau grib zvejot, vismaz vēl kaut ko. Nu, tagad bez zivtiņām ilgi padzīvosim. Nu, arī peldēties nevar, neko, viss ir tagad. Jānis dzīvo pašā Aiviekstes krastā un sākotnēji ieraugot slāpstošās zivis centies tām palīdzēt. Nevajag dzīvo. Nu, uz to pusīti. Uz to, davai. Davai, peldi. Peldi, davai. Nu, skaistuļis. Saņemot informāciju par beigtām zivīm Aiviekstē, nekavējoties reaģēja valsts vides dienests. Kopā ar inspektoriem apsekot upi devāmies arī mēs. Kur ārvaru, laikam, krastā redzēt, pa kādai beigtais zivtiņas. Virzīsimies vien pa upi uz augšu. Varbūt vēl kaut kur ir kāda vieta un to apjomu, cik tas varētu būt. Ja upe jau nestāv uz vietas, ne visu laiku tomēr tek, un to zaudējumu ir. Noteikti tā vizuāli uzreiz ir ļoti, nu, tas cipars ir varbūt apšaubāms. Bojā gājuši asari, raudas, vēdzeles, brekši, līdakas, zuši un citas zivis. Uz doto brīdi kā ticamākais iemesls tiek minēts skābekļa trūkums. Tas radies intensīvo lietusgāžu un tām sekojošās tveices rezultātā, kad upē no aplūdušajām teritorijām nokļuva liels organisko vielu daudzums, kas karstā laikā sāka strauji sadalīties, intensīvi patērējot skābekli. Mēs konstatējām, ka pie paša ezera, kur upa sākās, skābekļa daudzums ir normas robežās un ar ūdeni viss ir kārtībā, bet jau pie pirmās nopietnās lielākās ietekas, kas ir Kalnupe, šis skābekļa daudzums jau ir ārpus normas robežām, viņš ir gandrīz divreiz zemāks, kā būtu norma jābūt, un tad vēl pēc aptuveni no kādiem 10 km zemāk vēl ir tā Diķas upe, un tur jau šis skābekļa daudzums ir gandrīz tūs tādam, lai zivju populācija nespētu izdzīvot. Saskaņā ar plūdu riska informācijas sistēmas datiem, ūdens līmenis Vidzemes upēs jau vairākas dienas turpina samazināties, paredzams, ka tuvāko dienu laikā situācija normalizēsies. Ūdens līmenis krītās, tas šobrīd nāk par labu, jo tas nozīmē, ka tomēr tas ieplūdu samazināsies no šīm pietekām. Šobrīd faktiski viss ir dabas rokās, un kas būtu ļoti svarīgi arī iedzīvotājiem saprast, jo vairāk Latvijā būs intensīvas lietusgāzes, kur diennakts vai divu diennakšu laikā nolīst mēneša normas un tamlīdzīgi ūdens apjomi, un pēc tam sekos šādi ļoti lieli karstuma viļņi, jo šie gadījumi būs biežāki. Kā piebilst Kļaviņš, situācija ir bīstama visām zivju sugām. Līdztekus tam jāpiesargās arī cilvēkiem. Es pilnīgi noteikti neieteiktu peldēties, dzirdīt mājlopus, arī peldināt suņus vai citus mājdzīvniekus, jo šobrīd tas, kas notiek virs Lubānas pilsētas, tur ir daudz par nopietni tas piesārņojums, lai vispār tai upē tuvotos tā puvuma smaka ir no visas upes. Un tiešām mēs šobrīd runājam par ļoti lielu tādu vietēju ekoloģisku katastrofu. Valsts vides dienesta inspektori turpinās sekot situācijai Aiviekstē. Lai izslēgtu citus iespējamos piesārņojumus un riskus, ir paņemti ūdens paraugi, kuru analīžu rezultāti būs zināmi tuvāko dienu laikā. Sandra Zaņēlvis, Cāzars, RET TV.